Thank you.
viens, nu viņš nav piekrīts noteikumiem, jā, nu. Viņš nav piekrīts noteikumiem, viņš nevar pieteikt. Jā, viņam jāpiereģistrējas EFL mājaslapā, viņam jāpiekrīt noteikumiem, viņš, nu, tas ir tas GDPR, jo viņš nevar saistībā ar jauniem Eiropas Savienības likumiem. Nē, nu, protams, es viņu varu iet online un pieteikt. Bet tad viņam pašam pēc tam jāpiesakās manuāli. Nu, viņš nevar, jā, viņš nevar pieteikt sastāvam, jo viņam gāda cena būtas, viņi nevar viņu atzīmēt. Es zinu, jā, ne pirmo reizi. Nē, nu, labi. Nu, lai pagāja 2 minūtes un būs savu atzīmēt. Čau, man jāzina, viņam ir vārds uzvārds. Man viņam uzvārds uzvārds jāzina. Kā? Jedra? Ok, tu līdz kā reiz tikko beidzās periods, tā tu pastāvēs. Boši. Labi, es atzinušu. Okay?
Nu, lai protokolātais refresh šo mājaslapu vajadzētu būt. Ja viņam vārds ir, ja viņam vārds ir Jacques Gedra, tad jā, tad tas ir tas, kas viņu tikko piepārts. Labi, davai.